Iepazīt Tukuma slimnīcas galveno ārstu Andri Aleksīnu personīgi bija goda lieta. Ne tikai tādēļ, ka viņš ir goda donors un asins ziedojis vairāk nekā 102 reizes, bet arī tādēļ, ka viņa skats uz dzīvi ir reāls un tajā pašā laikā mīļuma un pozitīva sarkasma pilns. 70. gadā, uzsākot studijas Rīgas medicīnas institūtā, kolektīvs pasākums novembrī bija, un tur mēs arī sākām. Pirmo reizi nodeva asins, tad to paskatījos grāmatiņu 20. novembrī. Metodika bija tā, ka bija kagors, un pēc tam bija pusdienas un pilns vakariņas, bet studenti tika uzrunāti, laikam toreiz arī tās asins trūka dabīgi. Ir bijis moments, ka es gribēju 2 reizes vienā dienā dodot, bet nesaņēmos, atzīšos. Kā Andris pats smejas, viņš nav no tiem pateicīgākajiem donoriem, jo medmāsām vienmēr izmisīgi jāmeklē vēnes. Bet par uzmanību gan viņš sūdzēties nevarētu. Medmāsīnas viņa izbraukumos atpazinušas jau pēc dezodoranta. Jā, šitas atkal sēž, bet man ir sliktas vēnes, neskatoties uz habitu, kāds ir, un māsīņām grūti. Viņas jau atcerās, ka es rokas parādu, tad trāpa ļoti labi, ar lielām agatām viņām ir vieglāk. Mēs zinām, ka viņš saka izskrien. Iet. Gadiem jau viņš to dara, jā. Viņš atliek asins ziedošanas un virtuvītē mums noliek uz galvu savu paciņu, riekstiņu, kā kureiz cepumiņu, tur ausu cepumiņu, ūdentiņš. Slimniekiem palīdz ne tikai Andris, bet arī Andra sieva, kura vēl joprojām strādā neatliekamajā medicīniskās palīdzības dienestā. Tāpat viņu vienīgā meita pašlaik Vācijā studē medicīnu. Kā teikt, ābols tālu no ābeles nekrīt. Apzināties, ka ir tāda nepieciešamība kādreiz. Varbūt tas nav mirklis šodien, bet var tev pašam gadīties, var taviem tuviniekiem gadīties nepieciešamība, un tad varbūt es nepretendēju uz to, ka, ja man kādreiz vajadzēs, kad vienmēr man tas pienākos vai kāds, bet es apzinos, ka šī brīdī es domāju, es neko daudz neesmu zaudējis, dodot šīs asins. Un tāpat kā pārējie donori, arī Andris izjūt atkarību pēc asins ziedošanas. Es arī jūtos labāk. Es jau domāju, ka es esmu atkarīgs pataisīts ar to, vai ir kā tas puslitrs, 3 mēnešos nekas nav, bet, kā vīrietis, es jūtos, ka, man liekas, paiet tie 2-3 mēneši, ka es tā piepildos, tad taisni tās pirmās nedēļas ir vieglām sajūt tādu. Vai tas ir psiholoģiski, vai tas ir fizioloģiski arī daļai, bet tā tas ir. Andrim asins ziedošana tuvojas noslēgumam, bet ne dzīves misija – palīdzēt slimniekiem. Visi mēs meklējam kaut kādu attaisinājumu savam darbībām un bezdarbībām. Ja kādam tas palīdz, tad es arī varētu teikt, ka būtu priecīgs.